Šis ir tāds laiks, kad Covid un gripa ir viss kopā. Skats pirms Ziemassvētkiem, mēs sēžam nodaļā, skatāmies jauno pacientu datoru tomogrāfijas bildes un domājam, nevar būt. Pirms 2 gadiem mēs sēdējām ar tieši tādām pašām bildēm, tieši tādā pašā situācijā. Un uznāca īstenībā arī tāda zināma bezcerības un deja vu, protams, sajūta. Un tad vēl vēderā būs špricīte. Lai trombi neveidojās. Gripa, protams, ir. Mēs tiešām par viņu bijām aizmirsuši, tāpēc, ka visi staigāja respiratoros vai maskās, nekādas pulcēšanās nenotika. Līdz ar to, protams, arī ne tikai Covid, bet arī pārējās vīrusa infekcijas neizplatījās. Bet šogad mēs patiešām redzam tādu gripas diezgan kārtīgu izplatību. Latvija jau nekad nav bijusi pirmajās vietās ar vakcinēšanās aptveri pret gripu, bet nu, šogad laikam tas ir pavisam trāki. Kā jūs jūtaties šodien? Tīri labi. Jā? Izgulējusies un murgi nekādi nav. Nu, tad ļoti labi prieks dzirdēt. Es jums uzlikšu tagad sistēmu, jā? Katetrīts netraucē? Netraucē. Нормально. Мы просто со всей кроватью поедете в другую палату. Вы уже не будете интенсивное, будете выделение. Пэдэйас недэйлас ир патешам даудз гриппес пациенту, кас Nu, jūtās, protams, slikti, jo gripa ir ļoti izteikta intoksikācija ar augstu temperatūru, kaulu laušanu, acu sāpēm un klepu, kakla sāpēm. Protams, ka bieži vien cilvēki baidās mājās, netiks galā un, protams, ka dodās uz slimnīcu. Tad, kad pacienti ir augsta temperatūra, tā ir organisma imūna atbilde, jeb cīņa pret šo vīrusu ar augsto temperatūru. Un, protams, tas, kāpēc pacienti var nonākt slimnīcā, viens no iemesliem, ka šī imunitāte ir tā kā pārāk aktīva kādā brīdī un veido šo plaušu bojumu līdzīgi īstenībā kā Covid infekcijas gadījumā, kad veidojas akūts respiratoris distreses sindroms. Ja? Tā tad arī imunitāte nevienmēr šī pārāk liela aktivitāte var būt laba. Vīrus rada nu, iekaisumu elpceļos, kas rada attiecīgos simptomus, kā tādu sausu nepatīkamu klepu un arī kakla sāpes. Tāpat vīrus rada arī vispārēju intoksikāciju un imūnai atbildēji darbojoties. Cilvēkam ir ļoti augsta temperatūra un ir šī vispārējā ļoti sliktā pašsajūta. Nu jau vismaz mēnesi droši vien diezgan daudz gripas pacienti tiek stacionēti. Protams, mēs redzam, ka daļu var izrakstīt mājās no uzņemšanas nodaļas, bet daļai, diemžēl, ir jāpaliek stacionārā. Un tas, kas mūs biedē visvairāk, ir tas, ka ir arī ļoti smagi pacienti. Un tos mēs redzam arī mūsu nodaļā, jo arī mūsu intensīvajā terapijā tāda ir, kas arī var nonākt līdz mehāniskai plaušu ventilācijai. Nu, pirmkārt, nevakcinēti pacienti. Pilnīgi noteikti ir nevakcinēti pacienti un pacienti, kuriem ir dažādas hroniskas smagas slimības, jo gripa bieži vien nu, rada to, šo hronisko slimību uzliesmojums. Jā, vienlaicīgi izārstēt gan gripu, gan arī šīs hronisko slimību uzliesmojums bieži vien nu, nav tik vienkāršs uzdevums. Jā. Virs 50 gadu vecuma. Virs 50 gadu vecuma lielākoties, tas, ko mums ir nācies redzēt jaunākiem pacientiem, arī 40 gadniekiem, 30 gadniekiem, ka gripa ir bijusi kā palaidēja mehānisms pēc tam bakteriālai kaut kādai infekcijai, kas pievienojas. Jā, tātad sākumā ir gripa nomāca imunitāti, un tad pievienojas bakteriāla infekcija. Bet tieši runājot par tām antibakteriāliem līdzekļiem ambulatorā praksē uzreiz pie gripas, tas neizmainīs to lietas gaitu, jo sākumā nekāds jau efekts no antibiotikām uz gripu nebūs.
tad, kad pacients jau izslimo gripu, tad ir tas brīdis, kad ir risks, ka pievienosies kaut kas cits. Bet tāpēc ir jāskatās klīnika un jānodod analīzes, ja parādās jaunas temperatūras vilnas pēc 5 dienām, piemēram, vai kaut kas pasliktinās. Ja, bet uzreiz pirmajās dienās noteikti nevajag nozīmēt antibiotikas. Šķidrumiņu dzerat? Varat padzert? Ūdentiņu jādzer ir. Kaut ko siltu gribās? Jums sataisīta tēja? Šita tēja sataisīta, ja jums ir? Jā, man ir sataisīta. Ah, nu reciklām. Nu tā. Tad viss tā. Ar laboratorijas testiem. Parasti cilvēkus, kuriem ir simptomi, mēs testējam gan uz gripu, gan uz covidu, un tad jau mēs varam atšķirt. Mums ir bijuši pacienti, kam ir gan gripa, gan covids. Bieži vien, protams, ja tie ir iestājušies nu, kā no ambulatorās vides, tad bieži vien kaut kas ir bijis pirmais. Un mēs to varam redzēt pēc covid analīzēm, tīpaši mēs redzam vīrusa slodzi. Un varam izdarīt kaut kādu secinājumu, kas tad šajā brīdī ir aktīvāks gripa vai covids. Bet slimnīcā mums ir bijuši pacienti, kas vienkārši reizē inficējas gan ar to, un tad jau mēs nevaram īsti pateikt, vai temperatūra, vai sliktā pašsajūta, vai plaušu bojājums ir vairāk no viena vai otra vīrusa, ja pacients jārastē gan pret vienu, gan pret otru. Bet, protams, ka jāsaka ka arī, ka šī epidēmija, kad ir gan gripa, gan arī covids, joprojām, protams, ka ir, un šī brīdī covids ir vairāk nekā protams, ka bija vasarā, tas, protams, ļoti apgrūtina slimnīcas darbu, jo ir ļoti grūti menedžēt pacientu plūsmas, atrast atbilstošās izolācijas palātes, un īpaši ņemot vērā to, ka liela daļa slimnīcas nu, nav ļoti piemērota tādām izolācijas prasībām. Ja. Tas ir diezgan sarežģīts uzdevums. Ja, piemēram, palātā ir 3 vai 4 pacienti, tad salikt pacientus tā pa visām palātām, lai viens otru neaplipinātu ne ar gripu, ne ar covidu, ne ar kādu citu infekciju, un tas ir milzīgs izaicinājums slimnīcai noteikti. Tīri tāda pacientu plūsmu menedžmenta viedokļa. Es gan teiktu, ka mēs īsti vairs nevaram tā teikt, ka mēs neesam Covid nodaļa. Mēs patiesībā sakot, visu laiku esam bijusi kaut kādā mērā arī Covid nodaļa. Un tagad esam arī gripas nodaļa un respiratora sintestiālā vīrusa nodaļa un, protams, vispārējo plaušu slimību nodaļa. Un tā ikdienas dzīve ir ļoti sarežģīta tieši no izolācijas viedokļa, tāpēc, ka daudz dažādu infekciju ir vienlaicīgi nodaļā un, protams, iespējas kvalitatīvi izolēt šos pacientus ir apšaubāmas patiesību sakot. Nu, visu labu jums! Cilvēki grib apmeklēt savus piederīgos slimnīcā, bet mēs vienā brīdī pamanījām, ka nodaļā ļoti bieži cilvēki jau atrodoties saslimst ar gripu, tāpat kā starp citu ar covidu, un bieži vien bija tā, ka pacients dabūja slimnīcā gan gripu, gan covidu. Un, protams, ka mēs nevaram izstāvēt klāt visiem apmeklētājiem. Protams, ir prasība valkāt respirators un tam līdzīgi, bet mēs nevaram stāvēt klāt un pārbaudīt, vai tiešām tas cilvēks valkā respiratoru un vai tiešām viss ir kārtībā. Turklāt jāatzīmē, ka gripa ir lipīga nu, dienu apmēram vai pat nedaudz vairāk pirms pirmo simptomu parādīšanās. Līdz ar to cilvēks varbūt pat ļaunprātīgi neizplata šo slimību. Viņš vienkārši ir jau infekciozs, bet pats nejūt šo saslimšanu. Tā kā nu, tas arī ir tāds riska faktors, protams. Mēs jau jūs rakstīsim uz mājām. Tagad paliek problēma ar to, ka jums tas skābeklis ir. Jāskatās, kādas jums būs analīzes arī tagad šitās dienas. Nu jā, tās es vēl neesmu apstījies šodien, bet apskatīšos. Nu, viņš jau vienkārši pret to covid jau nav tādu burvju zāļu. Nav tādas zāles, kas to covid var izārstēt. Parasti jau tas cilvēks tā kā vai nu pats izārstējās, vai mēs varam kaut ko mēģināt tur koriģēt tajā slimības procesā. Tai kompjutera tomogrāfija plaušām un tur redz tie tādas maigi, mēs viņu saucam par matstiklu izmaiņām. Nu, tur tā ģenēze var būt ļoti, ļoti dažāda, bet arī viens no iemesliem, kas tādas rada, ir covid. Un redzēt, ka viņas ir nu, gandrīz nu, praktiski visos plaušu laukos. Nu, šeit var redzēt no priekšpuses, teiksim, tās plaušas.
Ja, nu, te ir kaut kāda, nu, varbūt tur leizdā vairāk augšdāja vasartiemāca tika. Tā. Šeit ir viņa plaušas, piemēram, tad, kad viņš ir bijis, nu, pilnīgi vesels kaut kad, nezinu, kaut kādiem iemesliem pēc taisīts. Un šīs ir tagad slimās plaušas. Pret vīrusiem zāles vispār ir ļoti grūti izstrādājamas. Mēs jau zinām no Covid prakses un arī citu vīrusu prakses, kaut vai tā paša HIV tātad, nu, attīstības, un kā mēs meklējām ļoti daudzus gadu desmitus šīm infekcijām zāles, tas nav tik vienkāršs uzdevums. Antibiotikas ir daudz vienkāršāk izveidojamas nekā pretvīrusu medikamentu, un tas pats attiecās, protams, arī uz gripas zālēm. Jā, ir pētījumi, kad šīs gripas zāles saīsina slimības ilgumu un iespējams novērš kaut kādas nopietnas komplikācijas, bet tā, ka pacientam iedod vienu tableti vai vienu kapsulu un nākamajā dienā viņš ir vesels, nu tā gluži diemžēl nav. Kā tas ir, piemēram, nu, nezinu, bakteriāla infekcija gadījumos, kad jau pēc divām devām cilvēkam paliek ievērojami vieglāk. Tas, kas vienmēr ir jāatcerās, ka vīrusu infekcijas mēs neārstējam ar antibiotikām nekad un nekur. Savukārt par bakteriālas infekcijas pievienošanos mums liecina kaut kādu noteikti medicīnisku objektīvu parametri. Jā, bet vienkārši tā pat rakstīt profilakses pēc antibakteriālo terapiju gripas vīrusa gadījumā, manuprāt, ir ļoti, ļoti nepareizi un to nevajadzētu darīt. Tā ir tāda ierasta prakse. Vēl jau vairāk, bet mēs arī īsti patiesībā, nu, no tāda ārsta viedokļa, es pat īsti ģimenes ārstiem šī brīdī neko nevar pārmest, tāpēc, ka ģimenes ārsti ir pat tiešām pārslogoti. Jo ir gan šis Covid vilnis, ir arī gripas epidēmija, un cilvēki tiešām ir pārslogoti, un nu, vienkārši izvērtēti cevišķi pat telefonu katru pacientu, nu, tas ir ļoti sarežģīti. Es domāju, ka šī brīdī nu, to lielāko smagumu uz saviem pleciem noteikti iznes ģimenes ārsti, nu, visu cieņu viņiem. Mūsu slimnīcas nostāja ir tāda, ka kopumā mēs sagaidām, ka mūsu pacienti ir vakcinēti pret gripu un ir vakcinēti pret Covid šoruden, ja ar jauno vakcīnu. Ja tomēr ir nepieciešama absolūti kaut kāda ļoti nopietna manipulācija vai izmeklējums vai operācija vai kas tam līdzīgs, tad pacientam būs jāaprakstu piekrišana, ka viņš saprot to, ka viņš var inficēties slimnīcā ar šīm te infekcijām un uzņems par to atbildību. Gripa ir pietiekama lipīga. Jā. Piemēram, vienā palātā pacients ir iestājies inkubācijas periodā un tā tad ir infekcijos. Mēs varam gaidīt, ka visas palātas pārie, teiksim, nu, pacienti saslims ar gripu, nu, diezgan droši. Nu, teiksim, ja klasēju skolnieks, nu, gripinieks, ko tas varētu nozīmēt? Nu, tas arī visdrīzāk nozīmē, ka vismaz puse klases nākamajā vai aiznākamajā vai vēl trešajā dienā nebūs skolā, tai skaitā skolotāja visticamāk. Nu, es esmu vakcinēta, protams, pilnīgi noteikti, un es to daru jau daudzus gadus. Un arī visi mūsu kolēģi ir vakcinēti, nu, pagaidām neviens ar gripu nav saslims, cik man zināms. Šinī gadā vakcīna darbojās pret gripu, un vakcinētiem cilvēkiem ir, nu, diezgan liela drošība, tā varētu teikt. Topošajām māmiņām es gribu pateikt, ka pret gripu ir jāvakcinējas. Tas ir kritiski svarīgi, un tas nav tikai šogad. Mums ir katru gadu, kad ir bijušas gripas epidēmijas, vienmēr ir bijusi kāda ļoti smaga grūtniece ar gripu, un, diemžēl, man liekas, katru gadu ir arī bijuši nāves gadījumi. Ir jāvakcinējas, ir jābūt pārliecinātiem par to, ka tomēr tie, kas rekomendē šīs te vakcīnas, ir pietiekami zinoši, viņas ir pietiekami pārbaudītas, pieredze ir pietiekami liela, un tā tomēr ir tāda mūsu arī atbildība arī par grūtniecu, tātad mēs uzņemamies šo atbildību un arī viņai par savu bērnu. Tā kā mēs ļoti cieši sadarbojamies ar profesoru Dumpi, tad es zinu viņa prognozes, un tās prognozes ir tādas, ka tuvākās divas nedēļas būs gripas pīķis, kas pamazām mazināsies, bet viņa vietu aizņems Covid. Tā kā principā mēs gaidām nākamo Covid vilni, par to mēs ļoti uztraucamies, jo tiešām šīs jaunās vakcīnas, vakcinācijas aptvere ir ārkārtīgi zema. Un šos pacientus gan mēs redzam ar izteiktiem plaušu bojājumiem, un par to mēs ļoti uztraucamies, tāpēc es ļoti aicinātu arī tagad nav par vēlu iet un vakcinēties, un šīs abas vakcīnas, gan gripas vakcīna, gan Covid vakcīna var saņemt vienā reizē,
kā arī profesors Dumpis saka, vienā plecā vienu, otrā otru. Un es domāju, ka mēs nekādā veidā sevi neapdraudam ar to, bet mēs varam tiešām radikāli mainīt gan savas izredzes šo infekciju gadījumā, gan arī citu cilvēku izredzes.